Čau. Esam atpakaļ ētrā. Skrien kaut kur stundu. Aiz muguras 10 km. Sajūta ļoti laba. Tur. Kur var redzēt to ciematu. Meteoroloģiskā stācija ziņo, ka darā minus 12. Šobrīd mēģināsim vēlreiz padzerties. Atceroties to, ka vēl ir gana gara distance, kas jāskrien. Kā jums pastāst? Hainava? Nu, šādi. Skaist priekš svedienas, ne? Īstenībā šitais attālums, kas ir 10 km, un parasti patīk. Tas ir līdz 10. Ir tāda tā kā iesildīšanās. Un tad pēc 10 km. Tas pasākums sāk kļūt ļoti baudams. Var piecāties, var kaut ko redz. Ar sakārtot savas domas. Parasti es garajos gabalos lielais jautājums ir, ko darīt, kā tik galā ar laiku. Jo kaut kādā brīdī iesājās tas neizbēgnes jautājums, un cik tu vēl? Un, ka tev visu laiku ir jānoskaņojās, sevi jāmobilizē, nemazināt tempu, turpināt strādāt, turpināt skriet. Bija džeki, kas stāstīja, ka viņi mēdz nodarboties ar matemātisko formulu aprēķināšanu. Ir, kas galvas kaitu reizveiķinu, iet cauri. Bija gudrinieki, kas stāstīja, ka mēģina galvā izvilkt kvadrātsakni no pī. Nu jā. Un vairāk tas tāds vienkāršāks process. Kā vairāk fokusējos uz to, kā organismas strādā. Kāds sajūtas. Reizēm norbojos ar kādu kreatīvo jautājumu risināšanu. Kā saka, ko ikdienā sēžot pie ofisa galda, nevienmēr labi izdodās pareiņā parisināt. Tad skrienot, bieži vien var atrast dažādas atbildes šiem jautājumiem. Nu tā, atdzēruši nedaudz esam. Tagad arī pirmā plānotā provianta uzņemšanas fāze. Tā arī nav vasarīgs pasākums. Esam mūsu trāpies šodien. Tā, nu jā. Graudaugi ar avenē, mežogā, ļoti piemēroti. Jā, parasti. Rūdākais izaicinājums tagad ziemas periodā. Dabūt tā vienkārši vaļā šobrīd.
otrā rokā telefons. Mēģinu momentu piefiksēt. Galīgi neizdodas. Es tā kā vienmēr kā publiski izrādīšanās. Labies mēģinam likt aizmirēt kabatā. Nepiesaņem. Zemi. Arī par to jādomā. Lai vai. Reizēm cik piekuzes būtu. Nu ko. Garšīgi. Telefonu mani eksperiments. Zinām, ka Nokia nāk no ziemriem. Un, nu, pārbaudīsim, kā patiesībā uzvedās. Lai gan tehniskajā dokumentācijā nekur tā īsti, man liekas, nebija norādīts. Kāda ir tā zemākā temperatūra, pie kuras ražotājs garantē normāli funkcionalitāte. Bet nu pastīsimies. Man eksperiments ir patīk. Atslēdzamies, ja tieši mēs pēc 500 km.